Latvijas tautsaimniecības attīstībai būtiski pāriet no padomju laika pārdales modeļa uz normālu radīšanas modeli, lai cilvēki nepamestu valsti, bet vairotu spēju strādāt komandā, mācīties un savstarpēji uzticēties. Šādu atziņu nesen diskusijā izteica Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītājs Aigars Rastovskis, kuru esam aicinājuši uz sarunu pirms vēlēšanu nedēļā, lai pārnātu uzņēmējiem būtiskākos jautājumus, ko skarš vai arī ignorē šā brīža politiskais piedāvājums. Labrīt. Labrīt! Vai kopumā partiju programmās ir kādas konkrētas lietas, teiksim, tā konkrētas ieceras minētas par uzņēmējdarbības vidi un tās veicināšanu? Nevis tikai, es domāju, tādā sauklī veicināsim uzņēmējdarbības vidi, bet tādi konkrēti instrumenti, ko jūs uzskatāt par nu, perspektīviem labiem esam? Ir dažādi. Ir tajās 4000 zīmju programmās ir tie, kas tā runa apaļākiem vārdiem, ir arī tādas konkrētākas lietas, bet mēs... Godīgi sakot, piegājām tā, kad mēs izstrādājām šo savu vīziju un redzējumu, ko arī atsaucāties, jā, un līdz ar to mēs arī izstrādājām tādus savus konkrētās lietas, kas būtu jādara, un tad mēs, lai arī saprastu, kā rīkoties un kādus vēstījumus biedriem dot, mēs arī tad politiskās partijas aptaujājām, mēs viņam izsūtījām visiem 27 jautājumus, ļoti konkrētā var atbild jā, nē, tieksim, šajā jautājumā jūsu pozīcija ir jā vai nē. Un mums bija arī šīs te 4 reģionālās diskusijas, tad bija mums arī premjera diskusija un tā tālāk. Un mums bija vēl kaut kādas 4, laikam ar 5 tikšanās ar ministru kandidātiem. Līdz ar to mēs arī savā ziņā, viņas tā labā ziņā pratinājām, lai saprastu konkrētāk, ka viena lieta runā tāpaļi, jā, bet otra bet lieta ir konkrēta. Bet tās pratināšanas rezultātā tādas konkrētas atbildes, to, ko sagaida uzņēmējs saņēmā? Bet, protams, tāpēc jau ir, nu, arī šajās te, ko es minēju, tos 27 jautājumus, tur ļoti konkrēta pozicionēšanās. Piņemsim par nezinu, pašvaldību un valsts dalību komercdarbībā, jā vai nē, jā. Par, teiksim, nu, tur elektroenerģijas cenām, tur sadals tīkli vai jāsamazina izmaksas. Nu, ir ļoti konkrēti jautājumi. Un to mēs arī saprotam, nu, kuras partijas, vai teiksim, ir jāveido kaut kāds kopīgs zīmols eksportā. Jā. Nu, tās ir ļoti konkrētas atbildes. Bet tā kopumā vērtējot, jums ir vairāk saprašanās un saskaņotības ar dažādu partiju piedāvājumu, vai tomēr uzņēmēji nāk ar savu redzējumu, kas lielā mērā netiek apmierināts šajos solījumos? Jāsaka tā, ka ir vairāk pozitīva aspekti, kad šajā te saruna procesā un arī dažādu debašu rezultātā mēs redzējām, ka nu, politiķi jautājums arī tajā tautsaimniecības izpratnē ir pieaudzis. Mēs savā ziņā uzskatām, ka mēs esam veikuši tādu savā ziņā izglītojošu darbu. Un vēl viena pozitīva lieta, kad šajā te, nu, vairākā mēnesa laikā partijas arī nedaudz koriģējušas savus viedokļus. Ja? Un lielā mērā, nu, nedaudz par labu mums, jo redz, kas pa lieta ir. Protams, ka to, ko mēs varam novērot arī šajās publiskajās diskusijās, kad nu, daudz saka, mēs tur palielināsim medicīnai pa 20% savu zelāt, bet tas jautājums vienmēr uzdod, no kurienes te jūs ņemsiet naudu. Un līdz ar to, tas, ko mēs sakam, nu, kāpēc tautsaimniecība ir vajadzīga šī kā prioritāte, tāpēc, kad jābūt šai ceļakartei kādā veidā naudu nopelnīt, lai pēc tam būtu ko dalīt. Jo, ja tu saki, mēs dalīsim, vienmēr jautājums, no kurienes te jūs ņemsiet. Jā. Domājot par nākamo saimu, kas uzņēmēja skatījumā būtu jāsaglabā nu, tajos sadarbības principos no pašreizējā sasaukuma, kas noteikti nebūtu jāsaglabā, kas noteikti būtu jāmaina? Nu, pirmām kārtām svarīgi ir tas, ka ir jābūt šai sadarbībai, ja, jo nu, kas saka, tas ko vajadzētu uzlabot, tomēr nu, piemēram, viena lieta, kas arī ir mūsu tajā jautājuma klāstā, redzēt, šobrīd ir tāds veidojums kā 13. Sadarbības padoma, kur ir LDDK arotbiedrība valdība, kur tiek risināts šis jautājums, ko es citējāt, tā ir tāds pārdales moments. Nu, reku, mums ir tik daudz naudas, kā nu, mēs viņus sadalīsim. Mēs sakam, jābūt formātam, ir, kur ir valdība, nu, šī gadējuma LTRK, varbūt vēl kāds var pieaicināt, būt kādā veidā nopelnīt, kādā veidā labā iet eksporta tirgos, kādā veidā izmantot publisko resursu eksporta tirgos. Nu, un tas ir tas jautājums par to radošu ekonomiku, jo ja mums šobrīd 5000 uzņēmumu samaksā apmēram 90% nodokļu, tas nozīmē, ka mums ir jāpanāk, kad šādu uzņēmumu ir daudz vairāk, lai tā naudas masa ir lielāka. Un jābūt par šo te diskusiju, līdz ar to tomēr šai tautsaimniecībai ekonomikas attīstībai ir jābūt nu, lielākam tādam, nu, jābūt lielāku uzmanību. Nu, jūs kā šīs jomas karognesēji un aizstāvi šobrīd varat runāt diezgan gan konkrēti, gan arī tā plaši un cēli, bet es gribēju par to solījumu būtību tomēr arī vaicāt. Jūs teicāt, tas saprašanās ar partijām ir diezgan vērojama, arī atbildes pietiekam konkrētas uz 27 jautājumiem un izglītība, ja izpratni ir augusi, bet vai jūs sijājat tos solījumus, kas ir reāli
izdarāmi, paceļami, vai tie, kas vienkārši skan labi, tā kā pēc grāmatas, tā kā pēc jūsu vēlmēm, bet nu, būs grūti tur kompromisēt ar šo. Tur jāsaka tā, ka, protams, ka savā ziņā ir šis te nu, kaut kāds solījuma bloks, bet skaidrs, ka mums ar virkni šīm partijām politiķiem ir kaut kāda ir vēsturiskā pieredze. Jā. Un trešā lieta ir arī nu, tas, ka tomēr šīs te partijas arī kaut kādā veidā pozicionējās. Jā. Jo, teiksim, nu, piemēram, šīs te, nu, kas, te, teiksim, jāsaka tā, piemēram, virkni atbildē, mēs saucam, teiksim, virkni partijas pa labajām partijām, tajās atbildēs tā īstībā tur neskan. Jo tad, kad uzdod konkrētus jautājumus, jā, jo tur ir, teiksim, kas parādās. Bet, nu, teiksim, ja mēs tā secinām, tad tomēr, teiksim, tāda zaļo zemnieku savienība visu cieņu, viņi ir pieteikami, teiksim, konservatīvi virkni pozīcijās, viņi arī nekautrējās to, teiksim, paust. Ja? Un tā labā ziņa, ka viņi ir, nu, viņi ne, nu, lielā mērā viņi nemānās. Varbūt virkni atbildes mums nepatīk, bet viņi arī nemānās. Ja? Tad savukārt šīs te varbūt arī jaunpienācēja partijas, kas nu, tagad plāno ienākt iekšā, nu, viņas varbūt vēl nav pārbaudītas dzīvē. Varbūt viņu tās atbildes ir nu, teiksim, mums ausīm tīkamākas, ja, bet nu, kā tas būs dzīvē, to mēs vēl redzēsim. Pa to pašu vienotību, bet runa, teiksim, nu, teiksim, varbūt tās atbildes ir patīkamas, bet mēs arī zinām kaut kādu iepriekšējo pieredzi. Tur gan vēsturiskais moments. Jā, līdz ar to. Un plusēl to, ko mēs esam redzējuši, kad jāsaka tā, kad arī šajās te diskusijās, ja, virkni gadījumos kaut kāda konkrēta partija pārstāv, viņu tas personīgais viedoklis nevienmēr sakrīt ar partijas viedokli. Tā kā tur tas šurumburums ir pieteikami dažāds un liels. Jā, nu, un vēl par citu tematu noteikti. Arī vēlamies jautāt Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera neatbalsta algu koridoru norādīšanu darba sludinājumos. Sociālajos tīklos cilvēki ļoti bieži saka, kāpēc nenorāda darba ņēmējs tad, kad izsludina kādu vakanci, nu cik tad tur cilvēks iespējams varētu nopelnīt. Jūsuprāt, ja tiktu norādīts atalgojums, kas tur slikts? Nu, es domāju, ka mēs paskatīsimies arī tos sludinājumus, tad ir virkne, teiksim, sludinājumos arī kaut kāds apmērs tiek norādīts, bet jāsaprot, ir atkal otra lieta, ja? Kad, nu, komercdarbība jau sastāv no virkni detaļām, ja? Un, nu, teiksim, tas ir gan šīs te attiecības starp darba devēju darba ņēmēju, attiecības, nu, kādā veidā veidojās ar klientu, ja? Jo, piemēram, Ja mēs apskatām, teiksim, šos te darba pienākumus, kas ir tai, nu, kā saka, tādiem vadības galam vai nezin, pārdošanas galam, tad tur ir šis pats atalgojums jau tikai viena sadaļa un virkni gadījumos tur ir virkni nianses, ja. Teiksim, kaut kāda cita bonusa sistēma, kas ir kaut kāda, nu, nezinu, ja tas ir nepareizi kopējo priekšstatu, jūsuprāt, tas viena cipara minēšana. Nu, tieši tā, tāpēc, kad, nu, gala beigās jau ir tā, kad nu, notiek šī tie ņemšana darbā vai vienošanās, tur bieži vien ir tieši šī tie vienošanās. Varams ir tādam, nu, teiksim, tādam universālākam līmenim būtu varbūt vieglāk pateikt. Nu, daudzos sludinājumos arī tiek norādīts tas, bet ja mēs ejam pa to, nu, pa to trepi augstāk, tur jau šīs attiecības ir komplicētākas. Un savā ziņā arī šīs tie attiecības starp darba ņēmēju un darba devēju, tas arī ir nu, savā ziņā know-how, jo kāds uzņēmums ir izveidojis kaut kādu šo te piedāvājumu paketi, nu, kāpēc, lai viņš šo te ideju kādam, kā saka, nu, pa brīvu atdot. Un vai otram, varbūt, lai ierindas darbinieks nezin, cik priekšnieks pelna? Nu, ne jau tur nevienmēr pa priekšnieku, bet arī, nu, teiksim, nu, šī te dažādas attiecības, nu, viņas tādā ziņā ir normāli, kad, nu, darba devējiem nav visiem jāstāst, cik viens vai otrs darbinieks saņem. Tas ir individuāls vienošanās, jā, un es domāju, ka tas ir tikai normāli. Te jautājums, nu, par samērīgām attiecībām, jo mēs dzīvojam tirgus ekonomikā, nu, un mēs savu laiku to izvēli izdarījām, tas jau nozīmē, ka mums būs tagad jāstāst, nu, jāpublisko, cik tad izmaksā mūsu tur preces sagatavošana. Tās ir visas tās īstībā sastāvdaļas, no kā veidojās komercdarbība.